Latvijas televīzijā Kņada jau kādu laiku ļoti saulaicīgs ap citu gadu valsts kādā dalībnieki ierodas un mēs tā esam tādā savā ziņā pierastās lomās, savā ziņā jaunās lomās. Nu, jaunās tādā ziņā, ka mums ir visnotaļ bargi kostīmi, melnos uzvalkos, Andris Alziņš. Jā, sveicināti. Jā, sveicināti. Davids Vernšreids. Matīs Timofejevs lūdzu un tas ir Olijs vārdā. Olijs, pirmā drošības kontrole. Matīs, iepazīstinās mums. Jā, tas ir Olijs. Drīkst arī viņa mikrofonu pielikt Olijs. Olijs. Viss kārtībā. Ārkārtīgi miermīlīgs sabiedrotais Matīsam. Kas par lietu? Jā, šī gada balva sportā paies tādā kā lidojuma noskaņā. Un šeit tāda nopietna drošības kontrole Matīs ar Andri šobrīd to veic. Katrā ziņā pierasti viņiem uzturēties sportistu sagaidīšanās. Kā rēģēja vispār cilvēki? Lidmašīnā arī. Kā, nu, kurš Kirovs Lipmans uzreiz interesējās, vai šo sunīti viņš nevarētu iegūt arī savā īpašumā? Labi barots. Labi barots, to arī Kirovs paprasīja, un tad viņam teica, ir kāds dāsas luņķis iekšā kabatā, tad var sarunāt. Un tas sunīti arī pie sevis paņem, bet tā viņš ir neuzpērkams. Paskaties, kā viņš vingro. Matīs, mēs varam palūkt tev uz brītiņu? Jā, labi. Cik daudz laika jūs, kungi, esat šogad pavadījuši lidostā? Sagaidot, pavadot, es nezinu. Man liekas, ka mans kolēģis Andris to vairāk ir darījis, bet ja nāk olimpiāda, tad mēs tur dzīvojam. Ja nāk olimpiāda, mēs dzīvojam abi divi ar Andri Auziņu. Šoreiz šovasar man būs gan iespēja arī palidot mazliet. Tagad tās būs pārmaiņas, bet nu, gadu laikā šāds pārbaudes mums ir reti, bet es esmu bijis gan Kosovā, gan Armēnijā, un tās ir tajās valstīs, tās pārbaudes ir īpašas. Ja tev līdzi ir kamera vai kaut kas tāds, stunda vismaz būs lidostā jāpavada. Nu, mēs šeit arī uzburam mazliet to lidostas sajūtu. Es negribu izklausīties ārkārtīgi vecs, bet nu, man liekas, vislabāk atmiņā palikusi kontrole 2003. Gadā Turcijā, kad mēs lidojām uz Stambulu, kad visai izlasē pārbaudīja somas sunīši un arī, man liekas, ka manējo. Tā kā mēs diezgan ilgi tur dabūjām atdzīvoties. Bet cik vienkārši vai sarežģīti žurnālistiem ir strādāt lidostā? Lidostā es gribu paslavēt tiešām lidostas komunikācijas daļas meitenes, jo nu, viņas ir vienkārši fenomenāls. Ir bijis tā, ka tiešām nu, cilvēciski aizmirst ar pieteiktu dienu iepriekš, vai arī tajā pašā dienā un ir tā, ka es reāli jau braucu uz lidostu filmēt, un tad es tikai zvanu un saku, lūdzu, piedodie Līda. Tādi mēs esam caurās galvas. Jā, bet tādā ziņā meitenes tiešām pretimnākoši un momentāli mēģina tur visu izdarīt, bet lidostā nu, ir jārēķinās, protams, ar to, ka tu nevarēsi daudz ko filmēt, varbūt, ko tu gribēsi, jā, ļoti bieži ir arī tā, ka šīs check-in meitenes, kas reģistrē bagāžu, arī negrib īsti baigi filmēties, tad arī tev jāpadomā, lai ar tiem cilvēkiem arī reiķinot, taču tā tomēr ir viņa teritorija, ne jau mūsu. Šodien mēs arī tā cenšamies uzburt tiem mūsu laipni gaidītiem viesiem to sajūtu, ka šis tomēr ir valsts strateģisks objekts, vai ne, kur viņa nonāk? Principā, jā. Nekādi joki nebūs. Šis ir reis, klājs, lidmašīnē. LGBS, Latvijas gada balva sportā 2019. Tā kā šeit viss ir nopietni, drošības kontrole ir nopietna, pēc tam tur arī dokumentu pārbaudi ir, kā jau īsta lidostā. Tā viss ir nopietni.